Komentējot savu politiskā spēka Nacionālās apvienības atbalstu šodien vakarā gaidāmajam piketam pret bēgļu uzņemšanu, Saimes priekšsēdētāja Ināra Mūrniece uzsver, ka nacionāļi šo piketu nerīko. Tomēr viņa apsveic cilvēku aktivitāti uzdodot jautājumus, kas politiķiem nav viegli atbildami. Vienlaikus Saimes priekšsēdētāja ir kritiska par valdības darbu. Viņa norāda, ka Latvijai arī uz priekšdienām būs jāuzņem bēgļi un nav pieļaujams, ka tas notiktu bez plašākām diskusijām sabiedrībā un parlamentā. Man jāteic, diemžēl valdībai šobrīd nav visas atbildes uz jautājumiem saistībā ar bēgļiem. Valdība ir jūtama šīs atbildes tikai meklē. Tiek veidota darba grupa, bet tā ir zināmā mērā jau skriešana pakaļ aizejošam vilcienam. Labi, protams, ka tiek meklēta šīs atbildes, bet ir tikuši pieņemti lēmumi, neizpētot un neizzinot konkrēto situāciju. Vēl jo vairāk arī Eiropas komisijai nav visas nepieciešamās atbildes uz šiem jautājumiem. Vai tas nozīmē, ka jūs nejūtaties komfortabli ar lēmumu pieņemt bēgļus? Es gribētu teikt, arī man ir ļoti daudz neatbildētu jautājumu. Politiķi šos jautājumus parlamentārieši uzdod valdībai un cer sagaidīt atbildes. Es ļoti augstu vērtēju, ka valdības vadītājs Straujums kundze ir piekritusi nākt uz Nacionālās apvienības frakciju un par šiem jautājumiem runāt un skaidrot. Mēs joprojām gaidam atbildes. Bet ja atbildes nav vadošajām trim valsts amata personām, prezidenta mēs dzirdējām pagājušajā nedēļā, jūs esat uzdevuši jautājumus valdības vadītājiem, nav jums pašai jums pašai jāredzinie šie jautājumi, tad nav atbildes. Kurš tad uz to atbildēs, cilvēki? Tad valdība ir pieņēmusi lēmumus šajā gadījumā, faktiski rīkojoties zināmā mērā uz savu galvu. Tas, ka šobrīd tiek skriets pakaļ aizejošam vilcienam, tas ir vienkārši fakts, ko cilvēki konstatē. Otrs, valdība rīkojas it kā, īstenojot tādu kā Strausa politiku, iebāžot galvu smiltīs un nemaz necenšoties dot šīs atbildes. Tas ir arī sabiedrību satrauc un tas liek ļoti aktīvi šos jautājumus pieprasīt. Tad valdībai ir jāizpilda savi mājas darbi un jānāk informēt par šo situāciju ļoti atklāti parlamentu un ir nepieciešama atklāta saruna sabiedrībā par visiem šiem jautājumiem, kādā veidā šos jautājumus risināt. Vēl tikai viens. Ja šai te bēgļu partijai sekos nākamā, kas būs jāuzņem tādā pašā kārtā, ko tad? Es gribu teikt, ka vispirms ir jābūt Saeimas piekrišanai uzņemt bēgļus. Ja gadījumā mēs nonākam tik tālu līdz šim jautājumam, un es negribētu, lai situācija, kāda jau ir bijusi šajā reizē, kļūtu par precedentu, tātad vispirms ir jābūt aktīvai politiskai diskusijai, ir jābūt aktīvai sarunai ar sabiedrību, un ir jāpanāk arī sabiedrības viedoklis, lai sabiedrība šo viedokli atklāti arī paustu. Bet pirms tam ir elementāri valdībai jāizdara visi nepieciešamie mājas darbi.